Nu, ko prezidenta komisijos laikas, kai jūs esat ļoti stulbs, ko jūs sakat par to? Kurmis, kurmis, divi, divi. Jā, man ir tā liekas, ka viņš stulbs. Ko jūs varat vispār pateikt? Ko jūs tādu domājat par sevi? Nu, man liekas, esmu šarlatāns vislielākais Latvijā. Jā, jo man ir brīvs, tas ir pirmkārt. Otrkārt, man ir liels pauris, tāpēc varu teikt, ko darīt.